Pagājušajā trešdienā dzīvnieku patversmē ķēpu ķepā divu suņu līdzšinējā saimniece nogādājusi savus aprūpējamos. Viens no viņiem bēdīgā stāvoklī uzreiz bija jānogādā pie vetārsta. Otrs izsalcis, taču ne tik sliktā stāvoklī. Patversme sazinājusies ar dzīvnieku audzētājiem, kas pirms 3 gadiem līdzšinējai saimniecei suņus atdeva. Izrādās, ka par vienu no suņiem, to, kura veselības stāvoklis bija labāks, līdzšinējā saimniece nav samaksājusi. Tādēļ īpašuma tiesības uz dzīvnieku pieder audzētājiem. Uzzinot, ka suns nonācis patversmē, audzētāji suni vēlējusies atgūt pie sevis. Kad vienkārši tāpat suns nav atdots, īpašniece vērsusies arī pie policijas, pārtiks un veterinārā dienesta un zemkopības ministrijas. Pēc tam viņa vairāk kārtīgi mēģinājas suni iegūt, dodoties uz patversmi, tai skaitā policijas pavadībā. Mēs nestrīdējamies tur, viņa tur visu laiku stāsta, ka mēs esmu kā rēkits no 90. Nu, tā nav. Mēs vienkārši cīnāmies par savu suni. Bet piekdien, kad mēs bijam, atbrauca uzreiz kaut kāds vīrietis, kurš draud policijas priekšā mums. Nu, es nezinu, vai no 90 esam mēs vai viņa. Semjonova arī apsūdz patvērsmi, ka tā suni pie sevis vēlas paturēt tikai ziedojumu vākšanai. Nē, mēs no šī neiegūstam nekādu peļņu, nekādu labumu. Mēs neesam labumu guvēja organizācija. Patvērsmē pamanīts, ka suņiem kucēna vecumā apgrieztas jeb kupētas ausis, un tas Latvijā nav atļauts. Tieši tādēļ arī suns sākumā nav atdots audzētājai. Mūsu uzdevums ir glābt un pasargāt šos dzīvniekus. Ja vīrs sit sievu, sievu nošķir. Ja mums ir aizdomas par to, kas ir apstiprināts to, ka sunītim ir nogrieztas ausis, tad tā ir bijusi cietsirdība, tad tā ir bijusi vardarbība. Tad mūsu uzdevums esošajā situācijā šo dzīvnieku ir nošķirt. Un tālāk jau, lai valsts instances risina esošo situāciju. Beigās sanācis tā, ka policijā iesniegumus viena pret otru uzrakstījušas abas puses. Šodien tika veikta tiesu medicīniskā pārbaude un suns atdots audzētājai. Taču, kā lietiskais pierādījums un policijas uzsāktā pārbaude turpināsies. Krišs Kairs, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.